Ar ko tu nodarbojies šobrīd, Mārtiņ? Es varbūt šito nekomentēšu. Tad nu viss paldies. Izdzīvos, spēlēs, neizdzīvos, nespēlēs. Tādas sajūtas nevar nopirkt. Mēs gribam vienu superklubu. Un tad maucam augšā, nu? Nesiet sveicināt VF podkastā Rolands Mauriņš. Rudolfs Kugrāns. Un šodien pie mums ciemos izbijis basketbolists. Politiķis un bijušais Latvijas basketbola savienības ģenerālsekretārs, jā. Jā, Mārtiņš Bondars, sveiki. Un labdien. Viena no pirmajiem politiķa cepienu dalībnieks, otrā politiķa cepienu dalībnieks Mārtiņš Bondars. Jā. Sveiki, Mārtiņ. Jums ir vēsture jau. Mums ir vēsture. Nē, nu tāpēc jau šodien izsauc Rudolf, lai intervētu man, lai pasmietos, kā es spēlēju basketbolu. Jā, mēs turpināsim. Nē, tu noteikti spēlē labāk nekā es un Rolands kopā, jo mēs neesam spēlējuši Latvijas izlasē, piemēram. 25 gadi jau vairāk ir. Pagājušā gadā bija 25 gadi, kopš es noliku basketbola čības. Tu kopš tā laika neesi pat mīnus partiju spēlējis? Tas, ko es daru, es parasti saku tā. Spēlējam. Bet spēle saucas tā. Cik sodiņas pēc kārtas tu vari iemest? To tu vēl vari spēlēt, ja? To es vēl varu. Cik ir rekords? Kad mēs tad vienā naktī, tad, kad nevarēja redzēt pat grozu, bija 18. 18. Nu, diezgan, jā. Ar ko tu nodarbojies šobrīd, Mārtiņ, tā, pa dzīvi? Šobrīd es skatos iespējas. Skatās, jā. Nu, tā jau var izteikties tā, pēc būtības. Ļoti labi. Nu, ķeramies klāt. Kā nonāca līdz tam basketbolam, ne? Nu, vispār kā bērnībā, kur radās vispār basketbols tavā dzīvē, kā ienāca? Zin kā, tas piecstāv mājas, kur nu, ir, nu, un tad, kur, es nezinu, nu, gāja iekšā bija tādi no koka un metāla sataisītas instalācijas, un tur mēs mētājām sodi. Nu, it kā sodi. Kas izskatījās pēc groziem, jā, kas izskatījās, un tad bija jātrāpa, nu, un tad mēs tur tā mētājām, un tad... Blakas manai mājai tad uzņēma jauniešu 69. un 71. Gadu basketbola grupu, un tad es aizkāju. Kas tā pa sporta skolotājā laikā skaitās? Toreiz tas bija, tā bija ASK Animals. Ah, okay. Jā, un tad mēs tur tā sākām, no, 69. un 71. Gadi, un tad līdz kādiem 12 gadiem nospēlēju basketbolu, un tad es aizgāju prom no basketbola. Bet, okay. Bet pagatējā brīdī ASK ir arī profesionāla komanda tajā brīdī. Jā, nu tur... Un viņiem ir piramīda apakšā. Es neatceros, kā tas tur toreiz bija. Es biju pārāk jauns, un tas bija pārāk sen. Un pārāk neinteresējumās tās piramīdas. Pagājušais gadsimts un tā. Un tu aizvien no basketbola, kāpēc? Tāpēc, ka man uzkāpus kreņu treners. Nu, toreiz es biju labākais. Es biju totāli labākais, jā. Bet es nevarēju braukt uz nometnēm, jo man vajadzēja braukt palīgā vasarās maniem vecvecākiem uz laukiem. Un treneris, nu kā, tu atnāc tu vienalga vēl esi labākais pēc visām nometnēm, bez visām nometnēm. Un tad, kā komanda iet sūdīgi, tad tev laiž laukumā, jā? Mhm. Un tas, zin kā, 12 gados, tas, nu tāds kreņķīts, vai ne? Un tad... Tad, ja nemaldos uz mācījos trešā vidusskolā, atnāca uz sporta zāli tāds treners Leits. Mm-hmm. Ja nemaldos volejbols, tas bija, jā. Un tagads 2-3 gadus nočibināja volejbolu. Ā, tad bija Sansols, jā. Tad bija Sansols volejbolā. Tad 2 gadi nebija nekas, un tad es aizbraucu uz Ameriku. Ā, oh, wow, tad sanāk, kad... Un tad es aizbraucu uz Ameriku un ieraudzīju un sapratu, ka... Var dabūt izglītību, ja tu var dabūt stipendiju, basketbola stipendiju. Un es sapratu, ka jāmācās ir Amerikā, nevis Latvijā. Mm-hmm. Bet tu Latvijā uzzināji par to iespēju? Nē, es tur uzzināju. Tu aizbrauc Amerikā? Es sapratu, ko ka tur... Ko tad Amerikā, ka tu aizbrauc? Nu, man vecās mātas māsas dzīvoja. Mm-hmm. Aha. Tā kā tā, un tas vēl bija 89. Gads, tad tā vēl vajadzēja PSRS. Tās pases ārlietu, vai kā viņas ārzemi, vai kā tur bija. Nu tā, nu, un tad es aizbraucu, sapratu, ka izglītībai var būt vērtība. Vienīgais veids, kā Amerikā dabūt izglītību, jo toreiz $10 jau mums bija liela nauda, vai tur tas maksāja 10 000, lai tu var dabūt izglītību. Tad es sapratu, ka jāatgriežas basketbolā. Un pagaidi, tad tu un basketbolā tu atgriezies Latvijā? Un basketbolā es atgriezos Latvijā. Kas ir tad 89. Gads, sanāk, ka tie ir cik nu, gadi? 90. Gads, nu teiksim, nu, jā. Nu man, es esmu 71. Gads. Tad sanāk, 19 gados tu atgriezies basketbolā pēc 7 gadu pārtraukuma? Nu tā, aptuveni, jā. Ok, jā. Un kur tu atgriezies Latvijā basketbolā pirms Amerikas? Nu tu mēs tad...
es visādos amatieru līgās te bakstījos, nu, un tad, tad iznāca tā, ka, ka mums bija gatavošanās universitātē, es mācījos Latvijas universitātē, mēs gatavojamies universitātē, Buffalo, ja nemaldos 93. Gadā. Okay. Un zālē ienāca viens amīts, tagad mans labs draugs un tā tālāk, un trenerim vajadzēja pārtulkot. Un es viņam pārtulkoju, un viņš man saka, you speak good English. Do you want to study in the States? Es teicu, jā. Basketbols. Jā, jau tu esi studēt izlasē, tad jau kaut ko tu vēl. Jā, un pēc 4 mēnešiem es biju Amerikā. Un tas ir Lakeland... Lakeland University, jā. Pirms vēl mēs pieķeramies universitātē, man vēl daži jautājumi, bet... Kur mēs šajien atrodamies? Mēs atrodamies Ozīrisā, Krišāņa Barona ielā 31, fantastisks telps, laba lata, es ceru, ka laba lata. Ei, laba lata un labs ēdien. Es jums varu pateikt, te pat tiešām labs ēdienas, laba apkalpošana, te var nākt. Izvēle braukt uz Ameriku galvenais nebija basketbols. Basketbols bija tikai kā ierocis, kā var tā kā dabūt izglītību. Arī basketbols, basketbols, nu, tur... Nu, Tur ir citādāks basketbols nekā šeit bija, vai ne, nu, ka tev ir divi vai trīs asistenti treneri, ka tu katru spēlē iekšā un tev ir iedots spēles plāns, aizsardzību uzbrukums, tev individuālie uzdevumi, komandas uzdevumi, skautings par visiem, visiem šitiem te pretiniekiem. Mm-hmm. Un nevis tā, ka iztrūka zināšanas, ja, piemēram, nu, gan jau Amerikā tur jau visi zināja, kas ir tur hedge, kas ir tur pick and rolls, kas ir pick and pops. Nu, to ātrien, nē, nu, zin kā, mans fiziskās dotības bija tādas, ka, ka man bija jāiemācās spēlēt basketu. Nu, pēc, nu, jā, pēc Amerikas tādu viedokļu skatoties, jā, jo, nu, fiziski, nu, es tā mierīgi varēju stāvēt zem groza, tad 10 reizes no vietas iemaukt. Tā mums runāja. Tā mēs esam dzirdējuši, jā. Jā, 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 nu, vienkārši, nu tā, un bet... tad vēl nebija noguri, nu tā, nu. Tā atspēra bija tā volejbola, atspēra iedotā, tā, kad no vietas. Man tēvs agrāk, ka bērnībā braucām uz Jūrmalu un divatā spēlējām volejas smiltiņās. Mm-hmm. Ar kā, nu, plikām kājiņām, protams, vai ne, un, un, un tur viņš man dzenāja, nu tā, ka līdz asarām dzenāja. Bet tas iedeva. Un tas iedeva tādu, tādu lecienu, ka tur vienkārši, nu, es saku, tad, tad ka universitātes beigas bija, ka Valdis Valters atbrauc uz, uz, uz šito te, uz Ameriku. Mēs tur vienu nakti Milvokos vienā džimā spēlējām basīti. Valdis man iedeva uz, nu, tur to augšējo, jā, uz augšējo malu, nevis stīpai, bet, bet vairogam. Es vienu roku noķēru, iemaucu, viņš teica, Brauks uz Latvijas izlasi. Viņš tā kā vairāk nevajag. Jā, nu tā, tā, nu. Bet tā, tajā Lakelands universitātē, ja tās, tā ir NCAA trešās divīzijas komanda. NAIA otrā divīzija. Tā, tad ir sanāk pat jaunieši. Tas ir tas Juco College, tās skaitās. Nē, nē, nē. Tur vienkārši, tur, nu, zin kā, nu. Kas ir tas līmenis? Jā, nu kas bija līmenis tajā koledžu? Mēs spēlējam arī NCAA. Pirmo divīziju. Jā. Ah, okay. Jā. Nu, nē, nu kā, nu, zin kā, visi ir atkarīgs no tiem spēlētājiem. Kādi tev tie spēlētāji pretī bija mm-hmm. un kāds tu tur bija tajā, okay. tajā stāstā. Jo, nu, piemēram, manam trenerim, pirmajam trenerim Amerikā, viņam piedāvāja darbu, viņš gan nepaņēma to darbu, Seattle Supersonics assistant coach. NBA. Jā, okay. jā, nu, nu tas... Jaunākiem tas... cilvēkiem, kas nezina, Seattle Supersonics reiz bija NBA komanda, ļoti leģendāra komanda. Jā, nu, nu... Tur bija oriģinālis Splash Bros. Man jā, liekas, Sean Skaggs, man liekas, to reiz spēlēja un tādu. Tā, pēc jā. Tam bija, jā, Ray Allens un... Rashard Lewis, jā. Nu tā, nu... Tāds, nu... Bet kā tur, piemēram, nezinu, nu, Lakelands universitāte, kā tur zāle bija? Nu, akadēmiski tur viss, nu, tur gan basketbols, gan amerikāņu futbols, gan tenis. Man uz tenis mēģināja pārvilināt, jā. Bet tā, Lakelands universitāte pati, ar ko viņi asociēs Amerikā, viņi ir vairāk akadēmiski, zinām. Nē, nu tā tāda, nu... Tā tāda Midwest, jeb tā nav lielāka. Jā, jā, nav liela universitāte, bet es esmu pateicīgs tajai universitātei, ka man bija iespēja, un nu, tā es tur nokļuvu. No. Visi 4 gadi? Nē. Es diva puse jau biju nomācījies Latvijā. Tad viņi aizbrauc un notestēja, jo es teorētisko matemātiku mācījos. Viņi, nu, palūc, lai es nolieku vienu eksāmenu, pēc tā eksāmenu viņi pateica, tev nevienu klasu matemātikā vairs. Bet tā jau tajos laikos ir bijis taisnība, jo es nesen klausījos interviju ar latviešu pludmales volejbolistu Tīnu Graudiņu, kas
Viņa teica, ja tu Latvijā esi kaut cik normāli mācījies vidusskolā, tad tev Amerikas koledži tur vispār nelikās grūti. Jā, bet nu, viss ir atkarīgs, nu, piemēram. Aiziet mazliet prom no basketbola. Es aizbraucu 2010. Gadā studēt Harvardā, nu, kas ir viena no pasaules vadošajām universitātēm. Un es tā iegāju pirmajā nodarbībā. Es tā domāju, nu, ko jūs man iemācīsiet? Nu, tā, nu, zin kā. 7 gadus bijis prezidenta kancelējas vadītājs, premjera biroja vadītājs, tur banku vadītājs. Nu, davai, parādiet, ko jūs variet. Otrajā dienā es atmetu visu šīs te kakī domas, lecīgās domas, jo tā pasniedz, nu, tur superstāri jau vienkārši nāk. No, bet tās un, ir tās, jūs augstskolas Amerikā, kas ir, nu, tā. Iespēja, es nezinu. No, Ivy Leagues tas arī. Jā, nē, nu, es nezinu. Jā, man grūti spriest, bet nu, tas, ka tu vienkārši tur tā. Un tie profesori tev gatavojās, un viņi ļoti sarežģītas lietas tev izstāst vienkārši. Un, nu, tāds super. Nu, tāpat Lakeland, nu, salīdzinājumā, piemēram, ar tiem gadiem Latvijā, jā. Nu, tev biznesa māca cilvēki, kas reāli bijuši biznesā, nevis tie, kas grāmatiņas lasījuši. Nu, tā ir baiga atšķirība. Latvijā jau grūtē laikā bija. Jā, baiga atšķirība. 93. 94. Gadā kaut ko tādu dabūt gatavu, vai ne? Ka tev nu, ir patiešām nu, augsta līmeņa profesionāļi. Bet tad sezonas sanāk, tu divas nospēlēji? Lakeland universitātē? Nē, trīs. Trīs sezonas. Trīs sezonas. Nu, diva, nu, tehnika. Nē, nu, kā sezona tur sākās normāli novembrī. Jā, oktobrī tev pirmie treniņi, pirmās laikam nedēļa vai divas nedēļas ir bez bumbām bija. Jā, tev nedrīkstēja bumbas būt zālē, tev varēja tikai tenis bumbas. Kā ir tajā laikā? Tu nebija gadījumā viens no pirmajiem tādiem Latvijas žekiem, kas aizbrauc scholarship studēt? Nu, tur bija, Imants Katlaps bija priekšā arī, mēs kopā ar Imantu spēlējām. Vienā universitātē? Jā, vienā komandā spēlējām Ralfs Jansons, Mārcis Buļļevskis. Nu, nu, ir jā. Jā, nu daži bija, nu tur mēs kādi četri bijām. Jā. Nu, jā, okei. Okay. Nu, daudz nebija, bet nu, jā, nu, forši. Celmlauši. Bija, nu, pēc tam mēs esam intervējuši Kristēri Zoriku, kas ir web spēlētājs šobrīd. Un viņš par savu laiku koledžā stāstīja, labi, viņam tur tāds daudz sāpīgs pieredze tādā profesionālajā dzīvē, bet, piemēram, nu, jo viņam bija traumas un tā, bet par to ārpus koledža, ārpus basketbola un ārpus akadēmiskas dzīves, kas notiek apkārt koledžā, viņš stāstīja, ka ir viss, tā kā rāda amerikāņu filmās, tā koledžas dzīve ar frathausiem un vispār, jo arī Lakelands universitātē bija visa šī koledžas dzīve. Ar... Man tā gāja seceni, jo es jau tad biju precējis, man jau tad bija bērns, man nācās baigi kapāties, lai es varētu savilkt galus kopā, jo man bija treniņi. Jā. Es nu, diezgan labi mācījos, nu, lai neteiktu, ka labi. Un tad vēl man bija kaut kas jānopelna, kaut kādas, nu, es strādāju gan uz koledžas, gan arī pēc tam vēlāk, nu, ārpus kampus, piedzvaigžņu viesnīcā par room service waiter. Ok, tad tev balīts. Jā, kā, jo es tā, manā noslēdzošajā gadā es gulēju kādus 4 stundas apmēram naktī. Nu, tas bija man balīts tur. Bet nebija līdz pēc tiem balēt. Gadiem sanāk, nu, komandā, tu, tā kā priekš koledžu, tu biji tāds diezgan, nu, labi, tu daudz biji izlaidis basketbolā no tiem 12 gadiem, bet tā tu skaities, nu, tu biji viens no vecākiem no tajā komandā. Jo, jūs, jā, tu aizbrauc jau, cik tev gadu sanāk bija? Ko, nu, 20? Kā tā, 93. Gada novembrī es aizbraucu. Jā, nu, sanāk jau pāri 20, kā pirma, nu, tā kā no 20. 21, gandrīz tūlītās paliks jā, 22. Tas jau ir tāds... Jā. Un to arī tiki, to arī es tagad citēšu, tu esi arī uzņemts Lakelands University Hall of Fame. Jā, tā notikās. Jā, tas ir viens no tiem mazajiem slavas mirkļiem, jeb lielajiem slavas mirkļiem, ko es piedzīvoju pēc basketbola, un tie bija tādi jauki. Jo es lasīju, internetā bija rakstīts, Mārtiņš Mondars bija viens no tiem skatītājiem, kas ir jaunāki, un nu, nezinu, varbūt tās tik daudz pa Mārtiņu basketbolistu karjeru, kāds viņš bija kā spēlētājs, jo arī highlighti nav baigi daudz no tiem laikiem. Tad Mārtiņš Bondars bija viens no labākajiem tālmetienu izpildītājiem, 41% no 3-punktu līnijas koledžā, un jā, tas bijis līderis punktu gūšanā, metienu precizitātē un piespēlēs. Vai tu pats vari pasāzīt, kas bija tavs stiprās īpašības basītī un kas bija vājās, kāds tu bija kā basketbolists, nu tāds basketbolists tips kāds tev bija, kas tu bija, tad, nu. Ar ko mēs tagad salīdzinām? Ar ko mēs varētu salīdzināt, varbūt tās, jā. Kas bija tas spēles stils tavējais? Ok, tu leici augstu priekš baltā, netipiski. Es biju tā, ka ja treners gribēja spēlēt lēnāku spēli, es gāju pa otro numuru. Mm-hmm. Ok. Nu,
6-6, jeb 1,99 m, tad otrais numurs. Un ne tīpaši nav slikti. Tajos laikos, jā. Kad tomēr bija bišķīsāk tas viss. Tad, ja treners gribēja ātrāk spēli, tad es gāju pa piekto. Ok, tad... Jo man tā, nu, daba iedeva uz tādu izpratni, kā sekt garos. Mm-hmm. Es arī Latvijā sēdzu garos, nu, kad iznāca tur dažas spēles, kad, nu, vajadzēja. Un tā priekšrocība bija tāda, ja tu var aizsardzībā nosekt savu garo, tad uzbrukumā tam garajam jāsedz tevi. Nu, parasti, jā, viņš sedz tevi, viņš nāk ārā. Un tas nozīmē, ka zem drozs bumbas ir pieejams pārējiem, vai ne? Mm-hmm. Nu tā, nu, jo tu met truļņiks, tu met trīnieks. Nu ko, nu, lai tas garais nenāk ārā. Jā. Koledžā ir tas trīnieks, bija garā, tālāk, tuvāk. Nē, koledžā tas pats, kas Eiropā. Tas pats, jā, laikā. Jā. Un koledžā vēl joprojām, man liekas, ir palicis tas. Nu, tā kā jā, nav pagadnās, jā. Bet pļāvins, es pašos mazliet šogāds, ka tik daudz gadus izlaidz, tad izdomā, kad izdomā aizbraukt un tiekam Hall of Fame. Tas tāds tiekam Hall of Fame, tiekam universitātē vispār scholarships un tad vēl. Nē, nu, es baigi daudz strādāju, lai to varētu mm-hmm. izdarīt. Nu, es 7:00 no rīta gāju uz treniņiem pirms mācībām, izmetu savus 200-300 metienus, nu, pirms mācībām šeit Latvijas universitātē, ja, izmetu savus 200-300 metienus. Jo Kāpēc? Nu, tāpēc, kā ka tas tā kā cirkā. Nē, nu, jā, tev, bet cirkā. Tu saproti, ka tas ir tas, nu, vai nu tas tev iedos iespēju izrauties dzīvē, vai ne? Tad tu jau zināji par to nu, iespēju. Nu, es centos. Nu, nē, nē, tas... jau zini, kā tas tā diezgan mērķiecīgi gājām uz tādām lietiņām. Viss cieņi. Bet, un vēl tu teici arī tajā koledžu laikā tā ģimenes situācija, bet tev sieva ar bērniem bija līdzi koledžā, jā? Viņa atbrauc 94. Gada februārī. Es aizbraucu novembrī, mm-hmm. viņa atbrauc februārī ar vienu sīci. Jā. Bet tā kā viņi tajā laikā, jūs taču, tad bija jāņem arī dzīvoklis, vai jūs dzīvojāt? Mēs dzīvojām uz koledžu, jā. Tāpēc, ka es biju labs students un spēlēju basketbolu, un koledžu man zināmā mērā... Palīdzēšu. Ok, jā. Nē, nu, tur, nu, kā teikt, nebija tas vieglākais laiks dzīvē, bet... Bet jākapājās. Nu, tas kā basīties, zin kā. Nu, jākapājas pa katru punktu. Ok, nu pa koledžas ir skaidrs. Tad ir lielais jautājums, kas notiek tālāk to vietas koledžu un kā tu tiec uz Latvijas čempionu? Nu kā, nu to jau mums pateic. Nē, tā tieši tā. Nu, Valts Valters iedeva pasiņu naktī spēlēt un teic. Tu jābrauc uz Latvijas izlases. Un tad man likās, ka ņemot vērā, ka es daudz mācījies, daudz strādājies, es gribēju izgaršot to basketbolu un es braucu. Bet tu jau sāk bročos, vai ne? Nu, tā kā... Nu, tad mēs sākām bročos un tā, nu jā. Nu, broči tajā laikā arī, nu, tā kā paskaidrot, jūs spēlēt Eiropas sacensībās, jā. Tas nav nu, tāds. Mēs tikai Madrids Real vinējām. Nu, broči tajā, nu jā, tiem, kas esam, broči tajā laikā bija, nu, Latvijas čempioni. Jā, Madridē vinējām Real un bija tu, un Latvijas izlasē bija super, mēs tur Vācijas izlases te sagrāvām, te pat netālu, kur nojauc to sporta pilu, vai ne? Sporta pils vienkārši rībēja un dārdēja no tā visu. Nē. Ir jauks atmiņas. Ir super jauks atmiņas, bet tas bija tik sen. Tu vari pastāstīt daudziem jautājumu šo, kā atšķīrās tas basīts, ka tu biji uzreiz pēc koledžas atbrauc un tagad tu bročos jāspēlē. Pie Armans Krauniņš bija treners, vai ne? Toreiz Jānis Zeltiņš. Zeltiņš jau pareizi, jā. Krauniņš nāk, tad nāc vēl vēl. Un Valds skraidīja pa aizmuguru un kā teikt, tad, kā spēle negāja, tad taisīja revolūcija. Tur nekas nav mainījies, tagad Twitters palīdz. Bet kā tev pašam gāja? Kā tev bija loma tajā komandā un cik daudz tu spēlēji? Un... Tu zini, kā, ja jo tu man laicā... Jo tā ir tāda laba komanda, cik skaidrs. No, tā bija ļoti laba komanda. Jūs bija Bagātski, Štelmachers, Šneps. Laksa? Azats. Kā sauc tās abas divas melnos? Fergusons un Timothy Owens, jā, tiem spēlē. Jā. Kur viņi, tā kā, komanda bāzējās un spēlē brocēnos? Nē, Rīgā. Nē, mēs trenējāmies Rīgā, un šad un tad nometnes bija brocēnos. Okay, bet tā bija Rīgas komanda. Nu, tā bija reāli, de facto Rīgas komanda. Rīgas komanda, jā. De jūra, nu... Atcēmēs par savu nezināšu. Jā, nē, viss kārtība. Jā, es apcītu kādu zvēru, jo tā kā es paši to gribēju tieši tāpēc pavirsīt, ja jau mēs viņam pieskārāmies. Nu, tagad vēl joprojām skatoties dažus tos highlightus, nu, tas Fergusons un, man liekas, Timothy Owens bija otrs, nē, vai... Jā.
nu, bļāviens, viņi tur lidoja un tā, viņi tiešām bija tik super augsts klases spēlētāji. Nu, piemēram, viņi bija labāk spēlētāji nekā jebkurš, ar kuru tu koledžā spēlēji, jo tās man tās atmiņas arī, kad man tur maziņi ved uz tām spēlēm, man, nu, kad likās, ka tie ir tur tā kā NBA līmeņš, ai, tur zvaigžu basketbols un vispārējais. Atbildot par Ferguson un Tim, nu, tur vienkārši, nu, tie Džeki patiešām, nu, krūta. Jā. Tagad solīt atpakaļ uz manu koledžas laiku, es tad, kad pirmo reizi iegāju tur tajā, nu, sporta hallē, tur Džeki tādas brīnums taisīja. Es teicu, ko es te vispār darīju? Nu, jo, reāli, jaldīgi. Un tas viss stāsts sākās tajā brīdī, vai tu māki spēlēt komandas basketbolu, mm-hmm. vai tu māki būt disciplinēts. Nu, piemēram, Fergusons ar Tim, man liekas, uz treniņiem nāca tad, kad viņi gribēja. Tā bija, jā. Jā. Ok. Brīvais režīms. Savarot, nu, tāpēc, ka nu, viņi tādi mākslinieki. Jā. Bet viņi tiešām, man liekas, bija mākslinieki. Nē, tu saprot. Bet tas dienas beigās atstāja, jo pēc būtības ir kā? Pēc būtības tev jau var būt super spēlētāji koma. Tu var savākt visu smuku mm-hmm. line-up, jebkurā sporta veidā komandas. Bet ja tev nav ķīmija. Bet tu tā ķīmija nebija? Nē, tur bija. Tur bija, tur bija reāli ķīmija. Tur bija tāda ķīmija, ka tur, kā teikt, vulkāna izvirdumu gāja gaisam. Nē, jo tiešām tā kā var vēl joprojām var atrast basketbola zelta klasikas YouTube, tā kā dažas video arī, man liekas, pret Franči, nu, daži tie Ferguson, Ali Jupu un viss pārējais likās tādi, nu, ka viņi tagad Latvijas līgās maz atceros. Nu, es vēl tas... tagad atceros, kā viņš iemauc, mēs ka Madridē spēlējām pret Reāli, kā nu, viņam uzmet un viņš tur no ārpus soda laukuma atspērās un vienkārši. Es biju lasījis, ka viņš bija apvainojies, ka pirmajā spēlē viņam neļāva sekt Bācu, vienu no līderiem, kas bija Real Madrid tajā laikā. Ar Lausku. Sēdz Azacis un ar Lausku ielika, ja nemaldos spēles sākumā, kaut kādu 18 vai 20 un pēc tam nomainīja Azacis un lika man sekt. Ok. Ar Lausku, džedžai. Sapsīt, ar Lausku šobrīd ir mūsu kolēģis savā ziņā, vada tādu lielāko Eirolīgas podcastu. Nu, tā kā ar Lausku, jā. Tā kā viņš ir, laikam, arī palicis Eiropā, cik es saprotu kaut ko. Nu, labi, tas nav. Jā. Svarīgi, jā. Bet kā bija, ja tu atceries par šo, kad tu saki mākslinieki nāk, kad gribu uz treniņu, kā tādam treneriem, kā... Nu, zeltiņam, kurš noteikti varbūt nebija pieredze pie tādām lietām, kā bija pieņem šo, ka, nu, būs čai, viņi izdomās, atnāks, bet, nu, mums viņi ir vajadzīgi laukumā. Nē, Amerikā, piemēram, tev nenormāli struktūrēts tā lieta mm-hmm. viss. Nu, tev, nu, ja tev treners pasaka un komanda pasaka, nu, tev disciplīna, nu, tur nav jautājums par to. Latvijā, nu, tas tāds baigais dudu variants bija. Nu, pēc būtības, nu, vai nu tu parādi laukumā, vai neparādi. Nu, viss nav citi nekā tur. Tad nav, viņš parādi laukumā, viņš var. Jā, ja viņš to spēltājs, nu, viss kārtībā. Nu, viss. Nu, tad nav jautājumu. Nu, tev jau maksā nevis par to, ka tu nāc uz treniņiem, bet par to, ka tu spēlēsi performē, vai ne? Nu, tā kaut kā. Cik profesionāli tagad man iešāvas prātā, cik profesionāli tas viss notika tajā laikā, kad spēlēja Brocēnās? Jums bija liels stafs, ceļošana, kā notika? Nē, nu, stafs bija, nu kā, stafs, nu, fiziskās sagatavotības treneris un Braško. Kas bija arī... Zeltiņš. Trenerim asistenti. Jā, un, nu, asistents bija Valdis Valters, kurš tajos brīžos, kad viņam likās, ka jāpārņem spēles gaita, viņš pārņēma. Vai kaut kāda informācija, piemēram, par to, cik jums scouting detalizēts tajā laikā bija, vai tas bija vienkārši, nu, ar Lausku un Lavirogu jāspēlē? Labrīt! Scoutings. Nē, scoutings man bija Amerikā, kur to tev iedod nopietni, kā teikt, playbook, jeb spēles grāmatu, jā. Uz katru spēli tev, nu, tur lapas, kas tev jāiepazīstas, jāiemācās un tā tālāk. Tu gatavot. Latvijā. Nu, Latvijā vienkārši zināja, ko... Piemēram, es zināju, ka man jānāk pirms spēles vai treniņa Amerikā 40 minūtes, lai man teipotu. Pirms manas teipošanas man bija jādara vingrinājumi, jo man neteipoja, pirms es nebiju pats stiprinājis savas potītes, mm-hmm. vai ne? Latvijā? Uzminiet, nu? Nu, labi, jā, tagad Latvijā, nu. Nu, jā, bet nu, nav jau pa to, saprot, mēs lēnām. Es domāju, ka tagad tur patās. Es domāju, ka tagad tas līmenis ir tāds, nu, es skatos to basīt. Un, nu, nē, nu, tagad viss ir... Es kaifoju. Es patiešām kaifoju.
tagad visās arī komandās, kas varbūt tās nav profesionāls kā Latvijas universitāte, visur ir taču fizioterapeiti, masē, protams, tas jau viss ir mainījies. Labi, par šo to līmeni un to profesionalitāti, tad ejam no brocēdēm pie izlases. Jā. Jo izlasē arī sanāk, tu nespēlē pašā Eiropas čempionātā, tu biji izlasē kvalifikācijas turnīrā pirms. Nu jā, tad ka viss bija pakaļā, tad es atvainojos par franču valodu, bet tad mūsu tos brocēns tur tā aptuveni. Nu davai, nu. Krievija, Vācija, tur ko mēs tur. Nu, tā mēs tur tikām. Bet uz to pirmo Eiropas čempionātu, nē, pirmo. Tur vienīgo. Jā, vienīgo. Tur jā. Tu jau vairs nebija kā spēlētājs. Nē, nu tur toreiz tika pieņemti. Kā teikt, augstos atmosfēras slāņos lēmums, ka no tagad mēs savāksim nu, visus, kas, kas kustās labāk par visiem pārējiem. Yeah. Nu, tā arī notika. Nu. Nu, bet tā ķīmija nebija. Nebija ķīmija, okay. Nu, zin kā. Ja tur nebija uzvars neviens, vai ne? Nē, tur 16. Vieta no 16. Komandām, godīgi. Bet kā notika tā aizbrauk? Es, tā kā, es gribēju tas, ko es gribēju pajautāt, kur mēs runājam par to, okay, kad šeit klubos nebija tas līmenis. Kā bija tajā laikā izlasē? Jo ir arī daudz lasīts, ka tur formas bez maz vai tika dabūts no kaut kādas tur, nezinu, ne Vācijas klubu. Nu, tā kā, tagad, zin kā, mēs redzam izlases sastais spēlētājs, tur pasākuma vadītājs, viss liels. Kas tajos laikos, cik nobiet, nu, kāda bija izlases organizācija, vai viņi arī bija tādā diezgan, nu, kā līdzīgi brocēniem? Mēs vēl tikai tā dažas gadus bijām atgūši nu, neatkarību. Mums tas viss bija, kā teikt, bērnu autiņos Latvijā, visā, ieskaitot basketbolu. Un nepavēlt, tur daži man basketbola funkcionāri tajā laikā smaidīja, ka, nu, ja mēs iesmējām, viņi teica, mēs atvedam uz Rīgu Stankoviču. FIBA ģenerālsekretāru. Mēs atvedam Vācijas federācijas vadību, lai sniedz mums tehnisko palīdzību. Jūs sporta pilijā 20 cik punktiem piesitat Vācijas izlases. Bet viņi palīdz. Kā tehnisko palīdzību mēs varam saņemt? Okay, jā. No. Bet, nu jā, bet, tā kā, bet vispār arī, nu tur arī bija līdzīgi, kad tur ir divi treneri, nu es nezinu, bija vismaz izlasē, bija tur masieris un tas viss fizioterapeits vai arī tur fiziskās sagatavības treneris darīja to, kas ir tur jādara vai, nu tā, nezinu. Nu, dakteris bija Lariņš. Bija, tā kā. Jā, arī Bročos Lariņš bija, jā, ja pareizi atceros, vai ne? Es neatcerēšu šo šo. Tu saturdaļu gadsimts, tu. Grūti atcerēties, jā. Tur jau tikai piedzim kaut ko tādu. Nē, es arī baigs. Netīšā. Nē, joks. Bet tu diezgan ātri no spēlētāja pārkvalificējies par ģenerālsekretāru Latvijas basketbola sajūtas. Man bija sapnis, kad es braucu uz Latviju atpakaļ. Sapnis bija baigi vienkāršais. Vai nu mēs tiekam uz Sidnejas olimpiskām spēlēm? Es saprotu, ka sapņot tik augstu varbūt nav pieklājīgi, bet Latvijas izlase vēl projām par tām olimpiskām sapņot. Jā, un nu, mēs varējām, nu kā, nu, toreiz teoretiski varējām. Jā. Un es teicu, ja mēs braucam jau Sidneju, tad es spēlēju līdz Sidneju, ja neesēju projām. Un tad bija. Nu, es ieguvu izglītību, un tad, kad 16. Vieta, nu tad, nu 16. Vieta, nu tad tu ej projām, nu viss. Bet tas un vēl viss atbrauc no Eiropas čempionāta, un es atceros, mēs aizbraucam uz Bročiem. Valdis Valters pasaka, jūs visi esat atlaisti. Un tad nāk piedāvājums to strādāt Latvijas basketbola savienībā? Nē, tad man bija piedāvājums strādāt Latvijas Unibankā. Un es sāku strādāt Latvijas Unibankā pa starptautisko klientu apkalpošanas nodaļas vadītāju vai kaut ko tādu, vai speciālistu vai kaut ko tādu. Nu. Un no ģenerālsekretāra amats vēl besā, tas ir haltūras? Jā, aptuveni, jā. Tas brīvā laikā ko padarīt, jā? Jā. Kāda pienākuma tajā laikā ir Latvijas basketbola savienības ģenerālsekretāram? Ja es atcerētos. OK. Tad nu, nekādi baigi Nē, es kā, nu, tas, ja skatās no tāda karjeras viedokļa, nu, es to neuztveru kā kaut kādu nopietnu. Jā, bet te arī var tā kā tomēr tas salīdzināt, kā ir attīstījies profesionālais sports, nu, no pasaules Latvijā. Jā, nu, basketbola savienība šobrīd ir. Nu, ir jā. Ja salīdzin, nu, Zaporožets un Mercedes. Nu, jā. Tā, aptuveni. Bet nu arī daudz neuzskat, ka ļoti labs Mercedes šobrīd mums ir. Nu, varam domāt kā gribēt, bet ar ko salīdz? Tas viss ir jautājums salīdzinājumā, vai ne? Bet es sanāk, ka tā, kā noslēdzot to par to tieši tā tīro basketbola karjeru, tad sanāk, ka tu tiešām izpildīji to savu sapni, jo tad tu biji dabūjis izglītību un tu gribēji redzēt, kā ir uzspēlēt profesionāli, tu to dabūji. Es gribēju dabūt tas basketbola sajūtas, un tās basketbola sajūtas es dabūju. Nu, tad, kad tu spēlē, piemēram,
arē, sportpilī. Un tev, tu spēlē pret Madrides Realu un tev vienkārši gāž apkārt. Nu, tad, tu saproti, nu, tā ir sajūta. Jā. Tā ir super sajūta, vai ne? Vai tu aizbrauc spēlēt ar Fenerbahči uz Stambulu un tur tu ej iekšā zālē un 40 minūtes pirms spēles zāle ir pilna jau. Jā. Nu, tādas, nu, zin kā, nu, tādas sajūtas nu, nevar nopirkt. Mm-hmm. Un, bet Latvijas līgā jums tur baigi grūti nebija, vai ne? Uz spēlēm vienmēr jāgatavojas. Tur, zini, Rudolf, tas nav tāds. Es esmu viens no tiem, kas uzskata, ka mazs cinītis var nogāst lielu vagonu. Vienmēr... Tas, ko mēs izdarījām ar Madrides Realu Madridē, jā, nepavēlti nākamajā rītā Madrides laikraksts rakstīja Latvija beat Madrid Real. Vai tas pats Mihailovs, man liekas, spēlēja Madridē vai kāds no šitiem lielajiem grandiem. Un viņš tajā spēlē nespēlēja, un mēs izgājām pēc tam vakarā uz krodziņu. Viņš atnāca ar mums, un tajā krodziņā ienāca Madrides Real treneris. Mēs taču... Obradovičs. Mēs viņu dabūjām slēpt zem galdi. Jā, lai viņš nenēc, ka viņš ir. Jā, jo tur ne visiem bija tādā piepēja, ka tik tur ir. Jo tur, mums vajadzēja vinnēt ar 16 vai 15. Un tur 12 minūtes līdz, nē, vai 15 minūtes līdz spēles beigām bija plus 12 mums. Un tad jums ir vajadzēja. Labi, mēs vinējam kaut kādu plus 4 vai vēl kaut kādu. Bet, nu, zikā, nu. Nu tāpat izbraukumā vinēja Madrids. Madrid vinēja tos tajā sezonā, to esi Eiropas kausas, vai ne? Tā kā, tagad mēs nevarētu iedomāties, ka Latvijas klubs izbraukumā vinēja Madrids. Tikai cerēt. Vispār tikties ar viņam. Zin kā, tur ir viss, tur ir vajadzīgi gan ķīmī, gan veiksmi, gan vispārējais, gan otrs puses neveiksmi. Tā, no. Bet tajos laikos, kad tu sanāci izbraukt uz tādām vietām kā Madrid un Fenerbahče, nebija? Tu tas, okei, es izbaudu atmosfēru, bet nebija tāds, ka nu, pagaidu moši, ka jāturpina ir trenēties un atdodies basketbolam, ka varbūt esmu es kādreiz spēlējuši Madridē vai Fenerbahčē. Vai tajos laikos tā braukāšana vispār nenotika tik ļoti, kad nelikās, ka tas ir reāli? Nē, nu tajos laikos bija tā, ja tu varēji ar spēlēšanu noturēt to, ka tev leduskapī gaismu neizdzis. Tad bija viss kārtībā. Un to mums vienā podcastā teica. Jo tagad tas viss ir cits. Tagad ir forši. Tagad tas ir kā biznes un tur, Džeki var domāt par... Bet tev jau jādomā par nākotni. Labi, bet atgriežoties tad pie tā paša Fergusona. Kā tad var viņu dabūt uz Rīgu? Nē, viņiem jau cits sāna. Tos visavādās. Cik maksāja apmēram? Es nezinu. Tur tad citu vajag pajautāt. Reins Lāc ar šitiem tev visiem sazvanījās. No labi, jā. To es varētu pajautāt. Bet, jā, uz tur citu šo atkāpni, jā, kā bija, to teica, mums bija pagājuši, kad podcastā Zeidaks. Pateikt, jā, bagāts es toču nepalīgu. Zeidaks teica, ka bija jokaini sajūta, ka tu nospēlē tikko pilnā sporta pilī varonis nospēlē spēli, bet nu, tu aizēji mājās, tu nomet somu, tu paņem mašīnas atslēgas un tu braukā uz takšu. Nu, tā kā, nu jā, tā, jā, nē, tā ikdiena, nu jā, nu viņi, nu kā, nu, zin kā, tev jau, nu fiziski jau tu diezgan daudz atdod. Nu, jā. Jo profesionālais sports ir forši skatīties tā, ka tu aizēji uz arēnu, bet tad, kad tev ir jāgatavojās, tad ir, nu tad, kad es saku savam fizioterapeitam tagad par to, ka man, nu es taisīju piesēdienas ar 200 kg uz muguras. Viņš vienkārši skatās uz mani un tā saka, ar tevi viss okei. Okay? tā jau arī lieta, man liekas, ir mainījies, ka tagad ir katram spēlētājam individuāli, kā mēs viņu fiziski trenējam, kādreiz bija, nu jo vairāk, jo labi, nu tā mērā. Toreiz bija Padomju Savienības principi, nu, kas nozīmē to, ka nomocīt. Izdzīvos, jā, spēlēs, neizdzīvos, nespēlēs. Jā. Nu jā, kā tagad Basīt skatēs? Jā. Vakar nakt pat skatījos Tenerife pret Malagu. Okay. ACB. Pat ACB, tad tā diezgan. Jā. Es jau tad biju negaidīti. Jā, nē, es vienu laiku neskatījos, bet tagad tā kā ir vairāk laika. Es arī baudu apskatot. Es arī baudu apskatot. Nu, protams, ka Latvija spēlē vienmēr. Mm-hmm. Vienmēr. Klubus, Latvijas klubus, ko kāds skatēs? Latvijas Igaunijas basketbola līga. Atzīšos, nē. Būs jāsaka. Vefa? Jā, vefiņ patīk paskatīties kādreiz, bet, nu, ka ir labās spēles, tad... Nu, Eiropas. Tad ir vērts paskatīties, jā. Jā, bet Spānijas līga, okay, Spānijas līga. Jā, NBA paskatos šad, un tad... Tad jau tu orientējies tajā saimniecībā. Nē, nu, tas, ot,
tas, ir, tas būtu skaļi teikt. Atkal NBA tev ir tā, tāpēc, ka tava universitāte bija Viskonsīnā, ja? No. Ir tāpēc, nu, pagaidu, kas nāk no Viskonsīnas? No Milwaukee Bucks. Milwaukee Bucks ir Viskonsīnas komanda. Jā, nē, man komanda tajā laikā un vēl joprojām ir Chicago Bulls. Jā, ok. Jā, es esmu Michael Jordan fans un vēl vairāk es esmu Pat Riley fans. Un, no, ok. Es nevis Pat Riley, bet šitā te... Es sapratu, ko jā, no, kā viņam bija. Jacksons, jā. Jā, Phil Jacksons, jā. Jā, jā. Pēc Rileys jau ir Lakers, jā. Tas ir pretē. Un New York Knicks agrāk. Jā, un arī tagad viņš ir Heat. Es nezinu, kas... Heat, viņš ir... Jā, nē, nu, tas, es vienkārši skatos uz tiem Jackiem, un tā kā šitas te Jacksons runā par Phils, tad, kad runā par to, kādā veidā viņš vispār... Nu, filozofiski pieiet, lai savākt visus tos superstārus. Šo Zen Masters. Nu, viņš jau bija. Jā, nē, tur... Tas vienkārši fantastiski. Nu, nē, nu, ka, tur... ka tev sastā spēle New Yorkā, tev jāvinnē, un tu, ko tu dari? Braucot uz rīt treniņu. Tu pasaka autobusam uz zalmi, mēs nebrauksim. Jā. Un kur tu aizbrauc? Viņus golfa aizbrauc? Uz Hudson upi izbraukt ar kuģīti. Kuģīti, jā. Jā. Nu, tev vajag tev to spriedzi dabūt nost, un tas ir veids, kā tu dabūt. Jo tu katrs māk iemest. Nē, nu viņam jau arī bija tas, ka nu, kaut vai neviens cits treners varbūt tās tā nemācētu. Nu, tā kā, labi, ja Denisam Rodmanam vajag 5 dienas aizbraukt pabalēties, tad Phil Jacksons bija tas, kurš brauc. Brauc un dari, un pēc tam būs man atpakaļ sezonā un būs daudz labāk. Un plus viņš katram piemeklē grāmatu kādu lasīt. Jā. No tā, priekš mentālās izglītības. Tāpēc, no tā. Es tikai nesen uznāju, jūs zināt, kāpēc Chicago Bulls ir tāds nosaukums un tādas formas? Nē. Kas ir izmērtā diezgan pretīgi, jo... Tajā laikā, kad to komandu nodibināja, tad Čikāgā viens no lielākajiem biznesiem bija gaļas kombināts. Ah. Un Bulls un sarkanā krāsa ir tāpēc, ka viņš tur nokāva un asins izrādās. Tas ir diezgan... Es domāju, ka tas dēļ Al Capone izrādās. Nē, izrādās, ka tas ir. Nu, kaut kur šādi. Jā, jā. Jā, bet ja tu sako līdz basketbolam, bet... Par nopietnākām lietām. Nu, davai maucam nopietnākā iekšā. Par nopietnākām lietām, kā bijušajam ģenerālsekretāram un basketbolu... Ģenerālsekretāram hobija līmenī. Hobija līmenī, bet un basketbola sakotājiem. Ka tu neliek, kā lai pajautāšu to vispār. Interesanta situācija šobrīd Latvijas basketbolā vispār ir. Ka Latvijā klubi piedzīvo savus, varētu teikt, sliktākos laikus. Pat traģiski sliktus laikus, jā. Bet tajā pašā laikā Latvijas izlases piedzīvo nebijuši augstus laikus. Kāpēc tā? Augstus ar kāvē ir gā? Nē, nu ka... Ar gā. Joks. Bet tas ir kaut kāds arī, nu, nezinu, savienības vai kā atbildība ir tas, ka šobrīd, jā, klubi... Es varbūt šito nekomentēšu. Tad nu viss paldies. tā būtība jau ir tāda. Nu, zin kā, var domāt lieli, var domāt globāli lieli. Un tad tu vari tiekties pēc lielām lietām. Un var domāt, nu, tādā Briedabas muzeja līmenī, kā es saku. Ja tās nebija dzirdēt. Jā, nu, tā viensēta līmenī, vai ne? Un tad tu vari tik galā tikai to viensēta. Nu, es domāju, ka mazliet pietrūkst tā mēroga sajūta Latvijas. Es nezinu. Nu, tas tā, kā es skatos, es tā kā skatos basīti, es uzreiz nu, tā individuāli saku, slikti spēlē aizsardzībā. Mm-hmm. Kāpēc slikti spēlē aizsardzībā? Tāpēc, ka dibenā neviens nesēž. Sēž kājās. Ar dibenu nevar pakustēties. Ar kājām jākustās. Jā, bet tev vispār tā kā kopā, nu kā tādam sporta draugam, tur, nezinu, tēvs bijis volejbols un tur viss kaut kas dzīvē ar sporta ir sana. Kad vispār arī jau nav tikai basketbols Latvijas tā kā tajā lokālā mērogā, mēs skatāmies, mums ir basketbola līga ir pusprofesionāla vai pat kā pirmais hokejs. Ir hokejs jau, kas vairāk nav. No, hokejs jau ir kļuvis Latvijā pa pusprofesionāli, varētu teikt. Nu, pusprofesionāli sporta veidu. Latvijā, kas šobrīd notiek ar klubiem? Latvijā ir 5,5 profesionāli klubi šobrīd, ja pirms 15 gadiem Rīgā vien bija 3,5-4 klubi. Tagad Latvijā mums 5,5 klubi, kamēr Latvijas izlase ir pirmo reizi kaucējusies uz pasaules kaules. Un... Arī jā, nu arī hokejā. Nu, mums rekur notiek hokeja pasaules čempionāts, mums mājās visi ja, forši. Ja drīkst. Ja nemaldos vēl joprojām, Amerikā var dabūt basketbola stipendijas. Jā, nē, nu to jau cilvēt. Jā. Man liekas, ka tās akcents, ko mums vajadzētu darīt kā valstī,
mums vajadzētu tos jaunos puišus un meitenes dot viņiem iespēju uzpumpēt tādu līmeni un tad arī atvērt tur durvis, ja iespējams, lai viņi nonāk tajās augstskolās. Tas ir to vērts. Mm-hmm. Ticiet man, tas ir to jau, vērts. To tomēr, laikam, to jau šobrīd ļoti daudz. Es nezinu, vai to dara, bet tas, cik es redzu, cik mēs esam pasaulē, mēs esam par maz. Mm-hmm. Par maz. Jo var jau spēlēt savā sētas čempijā, es atvainojos par savu šito te tādu kategoriskumu. Bet principā ir jāspēlē pasaules čempionātā. Un ja kādam ir šaubas par to, teiks, mēs maziņi, mēs nevaram Horvātiju futenē paskatieties. Nē, nu jā, no Horvātija arī cits izlases nav švakas. Jā, tā lieta ir, tas ir domāšanas jautājums. Jā. Tas ir domāšanas jautājums. Ja mūsu tajā vadības līmenī mēs mākam domu, un tas ir visur, tas ir sports, mm-hmm. politika, ekonomi, vienalga kur, tas ir domāšanas jautājums. Jā, bet ja mēs runājam par izlasi, nu, piemēram, izlasi jākaucējās pasaules čempim, tur jābraucam, studējam Amerikā, mēs neaizmirstam pa mūsu pašiem pašmāju basketbolu, bišķīt pa klubiem, pa piramīdām. Nu, mums jāsaprot to, ka mēs šajā vietējā biznesā, ja tā var teikt, jā, mums ir noteikts augstums, kuru var uzkāpt. Mm-hmm. Un tad mums jāsaprot ir, ka sasniedzot šo augstumu, nu, kā teikt, putnēni no ligzdas šad un tad ir jāizgrūž, lai iemācās lidot. Jā, nevienkārši prosti, ka tie labākie jau atradīs, protams, kur spēlēt, nu, tā kā tiks uz koledžām, tas ir baigi labi. Es priecājos, ka mūsu džeki vai meitenes spēlē tur Eiropas komandās, Amerikas komandās, tas vienkārši ir super. Tas ir super. Bet vienkārši, vai tas, ja Latvijā nebūs, piemēram, tas labs vietais čempis, kad tad nesāks pazust arī tie, jo tomēr tas, ka tu vari maziņš augot, spēlējot basketbolu, ne tikai reizi, tur labi, cik reizes gadā izlas uzspēlē mājās, tur divas reizes, trīs. Oh, jā, trīs, četras. Bet, ka tev nav kur aiziet pastīdies, tur tā kā uz tiem to visu var, Latvijas derbijiem. To visu var panākt, ka mums ir labs čempis. Ja Latvijā nav gandrīz nevienu kalnu, izņemot Basteja kalnu un Grīziņu kalnu, un mums ir tik daudz kalnu slēpotāju. Nu, es atvainojos. Mums gribēsies spēlēt. To vajag, nu, lai tā jaunā paudze, lai, piemēram, lai šogad nav mazāk jaunie, kas sāk spēlēt basketbolu nekā pagājušajā gadā. Tas ir rādītājs. Ja? Jo vienmēr jau būs tādi, kas gribēs aiziet kaut vai... Lai tas ir pusamantieri, lai pusprofesionāls vai vienalga kāds. Nu. Bet kam ar to jāstrādā galvenokārt? Tas ir federācijas darbs. Ar motivāciju? Nē, nu es nezinu, nu, ka savienības darbs. Nē, tas ieskaitot mans darbs ir. Nu. Nu, vai nu, mēs spējam motivēt, lai tur tie cilvēki to darītu, vai mēs nespējam. Nu, pašu vainīgi. Nē, nu, savienībai, protams, noteikti lome. Nu, ja savienība saka, iesim uz ziemeļiem un visi brien uz dienvidiem, jeb, tad neviens nebridīs uz dienvidiem. Nu, es atvainojos. Nu, tā tas notiek. Tas ir jautājums, kā to infrastruktūru tādu izveidot. Kā darīt tā, lai tie cilvēki gribētu to darīt. Jā. Kā, nu, piemēram, es uzskatu, es te biju aizbraucis uz Kauņu Žalgiru spēli. Jā. Tur visiem iesaka. Super, vienkārši izcil. Kāpēc Rīgā nav tāda? Mēs esam Baltijas centrs, nevis Kauņa. Nu, kāpēc nav? Kas mums? Mēs nevaram 6 miljonus atrast. Nu, manuprāt, 6 miljoni tā nav nauda, lai mums tāda līmeņa komanda būtu, un mēs šeit redzētu Eiropas grandus. Jā. Nē, nu, par Kauņa Žalgiri tas, ko es varētu teikt, tas, kas to mēs, man liekas, vienā podcastā runāšu, tur tā galvenā atšķirība ir, kad tās ir tradīcijas. Kauņa Žalgiris nekad nav beidzis pastāvēt. Kauņa Žalgiris spēlē PSRS, tad beidzās tā ir Lietuvas, visas Lietuvas komandas. Piemēram, kad tu aizbrauc Žalgiris spēle, tev liekas, tie ir visi Kauņas fani, bet tur ir ļoti daudz no Viļņas, Klaipēdām, daži tur fano par rītas, bet viņiem tāpatās Kauņas. Un tā ir viena no retajām Eirolīgas komandām, kas arī kaut kāds actual ienākums dabo no biļetēm gadu no gadu. Un tas ir kaut kas Lietuvā, tā fanošana. Nu, uz tradīcijām balstīt ilgi, jo mums labi, nu, Vevs ir atjaunots 2009. Gadā, labi, Ventspils ir ilgtermiņā, bet pārējās komandas, tad tur ir Valmiera Ordo, tad ir Valmiera Glass, nu, tur viss mainās. Mums nav tāda viena komanda, kas ir bijusi cauri laikiem un ir tāda tautas komanda, kāda ir Žalgiris. Man liekas, tur tā gan ir tāda liela atšķirība starp Žalgiri un jebkuru Latvijas klubu.
mans. Būs panākumi, būs tautas komanda. Jā, bet Žalgirim arī tā, ka nav panākumi. Panākumiem ir daudz, kā teikt tēvu, bet... Nu jā, bet kā lai dabūtu panākumus, tik labi šogad ir vēsts, un budžets ir, nu, piemēram, cik tur bija izziņos, 1,5 miljonus, un tev nāk pretī komandas 6, 7, 8 miljoni, tur jau tos panākumus jau. Jā, tas nav vienkārši. Nu, un tad pretējais, jā, tur tos panākumus nevar izcīnīt, un tad tu izcīni Latvijas čempionu titulu, un tad viss raksta, ka, nu jā, labi, uzvarēju šito čempionātu, un, nu tā kā, nu tā ir. Nu jā, tā vietējie panākumi ir, bet tie vietējie panākumi beigās neko nenozīmē. Nē, tas ir, kā teikt, es saku, tas ir domāšanas veids. Nu, ko mēs gribam kā sabiedrība? Mēs gribam vienu superklubu. Nu, tad maucam augšā, nu. Viss, punkts. Tur, kā teikt, neviens soli atpakaļ, punkts. Maucam augšā, es esmu par to. Jo, saprot, cilvēkiem vajag, nu, viss priecājās par Kristapu Porziņu, par Dāvu Bērtānu. Nu, viss priecājās par viņiem, nu. Bet, nu, ko, viņi ir tik izlējuši asins un sviedrus, lai tur, nu, nu tāpatās, nu, ja mēs gribam, nu, kā sabiedrība kaut ko, nu, davai. Nu, bet tā kā, kāpēc liekas Latvijā, ir reāli, pagājušajā gadā sporta žurnāls Andrejs Siliņš, manuprāt, uztaisīja rakstu, viņš tur apzinīja vairākus trenerus, piemēram, pat ne Eirolīgas, Eirokaus komandu, kas tur var cīnīties par play-offiem, kāds spēlētājs vajadzētu ko, kā cik maksā tur infrastruktūra dalība. Vidēji tas budžets kaut kādā laikam sanāca 7 miljoni ir vajadzīgs, 7, 0, lai spēlētu 6, Eiro kausā. Tā kā jums laikās, nu, to arī strādā klubā, un viss, tas šobrīd vispār Latvijā ja ir iespējams tādu klubu uzsaisīt, nu, tā kā jau tikai gribēšana. Nu, tur ir pilsēta un valsts, no jānāk talkā. No valsts viedokļa 7 miljoni, tas ir štrunc, es atvainojos. Tas patiešām ir štrunc, ja tev budžets ir 12, 13, 14 miljardi. Nu jā, to es nezinu. Jā, jā. Nu, tad vienkārši, un tad jāpasaka, jā, mēs basītī gribam. Mēs gribam. Jā, bet... Nē, bet, tu zini kā, tas ir izšķiršanās jautājums. Līdz tam jānonāk, nu. Mm-hmm. Nu, jo tas tā vienmēr, jā, nu sāk, tā ir tā, jā, jokai. Nu, žēl, man tiešām žēl šobrīd skatīties Latvijas tos klubus, kad arī tajā pašā Igaunijā ir pat cik vairāk līgā. Nu, viena pa diviem, pat klubi. Trīs, man liekas, viņi ir astoņas klubi. Un, nē, tas, nu kā, nu, iedomājies, nu, kā, es aizbraucu Harvardā mācīties un aizgāju, nu, spēlēt tenisu. Nu, ko darīs? Pasportošu tenisu. Aizēju uz šito te vietējo tenisu klubu. Ko tev prasa pirmais? Ernest Gulbu pazīsti. A, novēn, jā. Jā, saprot, nu, tā ir tā lieta. Vai nu, ar ko mēs gribam, vai mēs gribam, un ja gribam, ar ko mēs gribam būt uz tās pasaules skatuves. Mm-hmm. Jā, mēs varam, nu, mēs varam ar vefiņu būt. Un, nu, mēs... Jā, bet Latvijā tas ir tik daudz, okei, okay, Lietuvā, tur es nezinu, es bez žalga nezinu, ar ko Lietuva vispār ir vēl slāvā. Nu, kas viņam ir vēl tās sportā? Mažaiķi naftu. Jā, bet, piemēram, Latvijā mums ir viss. Mums ir futbols, basketbols, riteņbraukšana, kamaniņa braukšana, bobslejs, nu, mums ir viss. Ir... Nē, nu, labi, Lietuvā var tomēr tur atrast, viņam ir tur vienmēr kaut kāda olimpiskās spēlēši, diska metē, viņiem ir labi. Nu, tādas lietas. Bet tas, ko es gribēju... Un mums ir vienkārši metēji. Mums ir vienkārši arī, nu, Lietuvā cits man arī paņemēšos noteikti. Bet tas, ko es gribēju prasīt tev, kā tev liekas vispār, kur teica, ar ko mēs gribam būt pasaules kārtas, tev strādājot politikā, diplomātiskās attiecībās, braukāt daudz dažādām valstīm, cik vispār, jā, tu iepinējies tikko Ernests Gulbu, bet vienmēr ir tas, kad runā par kaut kādiem sportiem, hei, vai šito vajag, ir jēga finansēt, cik daudz tas nes Latvijas 2003. Gads februāris. 2003. Gads februāris. Jā. Stāvu ovālajā ofisā, lai sasveicināties ar George Bush 43. Amerikas prezidentu. No. Un George Bush pirmais jautājums sasveicināmies, viņš saka, can you dunk? Un es saku, well, in previous century, yes. Nākamais jautājums. Tas ir off scriptā, tas nav tur talking point nekas. Viņš saka, can you beat Lithuania? Tajā brīdī es izgriezu krūtis, jo mēs iepriekšējā spēlē kādiem 20 bija viņi. Tas saka, jā, esam previous game we beat them. Nu tā. Saprot, nu tām ir, tas ir, nu, tu vari jau teikt, nu kas tu tur? Jā, bet tad ir sports. Sarunas uzturēšanai bieži vien tas ir nenormāli svarīgs punkts. Nenormāli svarīgs punkts. Jo, piemēram, te pašā, nu, pārtikušajā rietuma pasaulē, uz kur mēs tiecamies.
Nu, tur cilvēki skatās to sportu. Jā. Nu, tur viņi skatās. Viņi seko līdz tam sportam, tāpēc, ka ikdienā viņi neiet un nekaro. Viņiem nav, kā teikt, visādas kukū domas. Mm-hmm. Nu, ko viņi dar brīvajā laikā? Skatās sportu? Nu, jā. Vai kultūru? Nu. Bet tie tomēr dienas beigās ir lielie sporti, un Latvija daudz koncentrējās. Nu, diez vai kādreiz kādam George Bush vai arī 65. Amerikāņu prasīs, vai jūs kamiņās uzvarējāt Itāliju? Tā var to. Nu, tas zin kā, tur jau tiem sportistiem pašiem tā ir zinām atbildība, ka ko tu dari pēc karjeras, jo tev jau tā karjera beidzās. Nu, jā. Kā, nu, basītī, nu, labi, nu. Nu, līdz 40 var, nu tagad jau, tagad, diemžēl, jāsaka, no, līdz 40 varbūt var novilkt. A pēc tam? Mm-hmm. Dzīve jau nebeidzās, vai ne? Un tad ir jautājums, kā tu to piepildi, vai ne? Un tev jau, kamēr tu esi basketā, tev jāsāk pakot sevi, lai tu piepildītu. Mm-hmm. Un tev jāsaprot, ko tu gribi darīt. Nu, pēc. Nu tā, nu jā. Jā, bet tad tā kā komā tu uzsaka, ka sports ir ierocis, ar ko spodrināt valsts tēlu pasaulē? Es nesauku to pat pa ieroci, es sauku par instrumentu. Es nevajag izmantot vārdu ieroci, jo tādēļ, jā, instruments, ar ko spodrināt valsts. Nē, tas ir tu, mega. Mm-hmm. Nu, es saku, tad, kad tu runā par tādām lietām, es saku, ka man uzņēma tajā pašā universitātē Slavas hallē. Atlidoja treneris no Kalifornijas, mans pirmais treneris no Kalifornijas. Mm-hmm. Jā, un viņš tajā sporta aprindās apgrozās. Viņš apgrozās tur, jā, viņš par to runā. Mm-hmm. Jā, tur ir vesela virkne cilvēkiem, kas par to runā. Nu, ja es, piemēram, varu pateikt, ka es esmu spēlējis Latvijas izlasē, nu, labi, Štrunds, nu, cik es tur, nu, 5 spēles nav spēlējis. Nē, nu jā, nu tādā līmenī mēs runājam. Jā, tas ir mega. Nu, tu vari, nu, tu kā individs vari pēc tam, nu, tev jābūt, tev jāsapako savu CV, tev ir jāsapako arī, nu, jo nav jau tā, lai tu varētu spēlēt Latvijas izlasē, nu, forši, tur garš bija, tur kaut ko varēja palikt. Es nenormālu darbu ieguldīju. Mm-hmm. Nenormālu darbu ieguldīju. Jā, bet tādā līmenī jau liekas, ka viss ir kārtībā. Porziņas mums ir. Mums nebija daudz Eirolīgas spēlētāju, NBA spēlētāju. Tagad vairs nav Eirolīgas spēlētāju. Nu jā, bet nu tu tam. Nē, mums nu jāražo. Nu, tāpēc jau tas ir tas, par ko jūs runājat. Latvijas čempions ir vajadzīgs. Mm-hmm. Jo tiem bērniem kaut kur jāaug. Nu, zin kā, nu, tu aizēji uz basketbolu tāpēc, ka tu skaties uz Porziņu. Tu audzi tāpēc, ka tev ir vietējais čempions. Jā, tā kā. Nu, saprot, tev tu aizēji elka dēļ, un pēc tam tev, nu, tu nežēlīgs darbs. Jā, tu nevar uzreiz būt tur, kur tu sauc. Tev vienkārši vajadzīgi kaut kāds, nu, jā, platsdarms, nu, jeb platforma. Mhm. Nu, tā kaut kā. Nu, ko, komandas jautājums? Pirms komandas jautājuma vēl tev ir plāns kādreiz atgriezties sportā kaut ko nevis kā spēlētāji, bet rodas kā funkcionāri. Viņš jau teica, ka viņš skatās iespējas. Bet tas arī ir plānā. Es teiktu tā, ja man patiešām nebūs vairāk nekāda tāda cita liela izaicinājuma, ko es sev uzmestu galdā, tad es labprāt atdotu savu zināšanas, savu pieredzi un savas prasmes sportam. OK. Forši, super. Tad sanāk, mums sportam ir jācer, kad Mārtiņam beigsies izaicināt. Jā. Tāda mūsu segments katru epizodu jautājums no VF Rīga komandas. No kāda no spēlētājiem darbiniekiem. Jā, bet pārsvarā tagad visi anonīmi. Jā, nē, tas ir anonīmi. Cenšas anonīmi, tāpēc mēs esam pārgājuši, ka tas būs anonīmi. Bet tu jau atbildēji, man liekas, jau uz šo jautājumu. Bet nu tieši precīzi šo lietu. Jā. Bet tieši precīzi. Vai tā ir taisnība, ka brocēnu laikā, kad bija strīdus bumba, tik mēs, tad tu esi lecis pēc bumbas? Nu, bija tāda gadījuma Latvijas izlasē, ka mēs spēlējām pret Vāciju. Ā, Latvijas izlasē? Jā, Latvijas izlasē bija arī, nu, jau nelaidz Bondarenko. Mm-hmm. Un Zeltiņš gāja pie soliņa un teica, nu, bija jāsauc pirmais starting line-up, vai, nu, pirmais piecinieks. Viņš teica, nu, tur Bondars, Helmanis, Bagātskis, Šneps, Stelmachers. Nu, protams, meiteni pie galdiņa ierakst Bondars. Nevis Bondarenko. Tagad ejam laukumā. Nu, Uvis garāks pa mani, Helmans. Es saku, lec, tas Džeks tur priekšā 2.16 vai kaut kāds tāds. Uvis nav nobaigies. Viņš saka, nē, tu. Nu, es viņu nolic. Tā, nu. Nē, nu, tur, nu, tas garos varēja nolic. Tev, nu, tas
Krieviski to sauc par zrivnāja sila. Nu, es nezinu, kā to latviski par tas sākuma leciens. Jā, tas ir eksplicitāte. Jā, nu, te augšā vienkārši. Vienkārši ej augšā. Nu, netic, ka dūs būtu nolēts. Uz neaizrāvās. Nē, nu, es nezinu, nu, uz īpaši neatrāvās. Nekad. Brīnīši kā sodīgi, nec. Jā. Bet labi. Nē, uz bija malēts. Saprados. Nu, skaidrs, jā. Super, Mārtiņ, paldies, ka atnāc. Paldies, ka paldies jums. Atcerējies basketbolu, skatāmies vai podcastu un ceram, ka Mārtiņam beigsies izaicināt. Jā, un nākam uz Vēt Rīga spēlēm. Sekojam sociālajos tīklos. Un tas bija Mārtiņš Blandars. Paldies. Paldies jums. Atā. Paldies. Atā. Čau.